Re, viss ēters ir te! Nav neviena nepārvarama šķēršļa, lai veidotu četru partiju koalīciju, kurā strādātu jaunā vienotība, apvienotais saraksts, Nacionāla apvienība un partija progresīvie. Tā vakar pēc sarunām ar progresīvajiem ir paudzis jaunās vienotības vadītājs ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Gan Nacionālās apvienības, gan apvienotās saraksta politiķi jau vairāk kārt pauduši, ka viņi ieskatā daudz efektīvāk strādātu mazāka koalīcija, tāda, kurā būtu abi minētie spēki un jaunā vienotība. Abu partiju pārstāvi publiski arī argumentējuši, ka tiem ir ideoloģiskas domstarpības ar progresīvajiem, kurus valdībā savukārt vēlas jaunā vienotība, tādējādi veidojot plašāku koalīciju ar ievērojami lielāku mandātu skaitu Saeimā. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas Raivis Dzintars no Nacionālās apvienības. Labrīt! Labrīt! Jāsaka, ka pirmais saruna rauns no procesa virzītāja puses no jaunās vienotības arī premjera Krišjāna Kariņa ir noslēdzies. Šobrīd turpinās arī jūsu vadītās partijas un apvienotās sarakstā sarunas. Kā jūs vērtējat šo sarunu procesu līdz šim? Neskatoties, protams, uz galvenajiem darāmajiem darbiem, nu šķiet aktuāls jautājums 3 vai 4 partijas koalīcijām. Nu, tas kaut kā ir izvirzies publiskajā telpā priekšplānā, un tā ir tāda principiāla uzskata atšķirība šobrīd starp iespējamiem koalīcijas partneriem. Nu, Nacionāla apvienība vairākās valdības veidošanās ir piedalījušās, un es neatceros, ka kādreiz tas būtu bijis viegli. Un nekad tas nav bijis ātri. Nu, tā kā tie domstarpība jautājumi atšķiras, un šīs koalīcijas veidošanas nav izņēmums. Tā kā nav nekas tās, par ko šobrīd būtu sabiedrībai jāsatrauc, ka būtu iestājies kaut kā strupceļš vai krīze. Jā, un tomēr Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts neredz iespēju sadarboties koalīcijā ar progresīviem. Kas ir tie, nu, piemēram, 3 būtiskākie argumenti? Tie pretargumenti, kādēļ progresīvos nevajadzētu ņemt valdību? Būtiskākais arguments no Nacionālās apvienības atbalstītāju biedru puses, ko mēs ļoti aktīvi šajās dienās izjūtam, ka, ja ir iespējams izveidot stabilu koalīciju ar partijām, kas vērtība un ideoloģija ziņā ir stipri līdzīgāks, tad nav nekāda pamata iesaistīt koalīcijā un uzticēt varu, nu, faktiski ļoti izteikti kreisai organizācijai, kam pilnīgi atšķirīgi līdz šim bijusi pavisam pilnīgi atšķirīgas pozīcijas imigrācijas jautājumos, valodas, nepilsoņu jautājumos, tad jautājumos, kas ir mūsu vēlētājiem ārkārtīgi. Bet viedokļu maiņa šajos jautājumos no progresīviem nav gan spēcīgs arguments? Nē, nu kas notiek, ja piemēram stabilitātes vai nu iepriekšējā Saeimas sasaukuma laikā saskaņas pārstāvi pateikt, mēs parakstamies zem visu, tikai ņemiet mūs valdībā, ja. Tas tās troja zirgs. Uzticība, jūs neticat Uzticība nerodas vienā dienā. Pavisam nesen, un tas bija, kad progresīvie pievienojās Eiropā, Eiropas tad šai zaļai partijai, kas ir nu, ļoti kreisa organizācija, bijušā, ko savulaik Žanoks pārstāv, mēs varam iet cauri pozīcijām, kādas ir pārstāvējušie organizācija. Tas bija vēl pēc Ukrainas kara, ja, pēc februāra notikumiem. Visi šie apstākļi, arī premjera kandidāta izteikumi pavisam nesen, ka imigrācija, imigrantu uzņemšana ir augstāka vērtība nekā nacionālā kultūra. Protams, būsim godīgi, viņš pēc tam, saprata, ka tas var būt šķēslis, bet nu, lauža sārā. Tā pārliecība lauža sārā, un tas rada ārkārtīgi lielu neusticību no Nacionālās apvienības vēlētāju. Gribēju pajautāt, jūs šodien tiekties ar apvienoto sarakstu, un tad noteikti pārspriedīsiet prioritātes, iespējams arī kaut kādas darbības virzienus. Vai vispār jums ir plānota tikšanās ar progresīvajiem, piemēram, nākamnedēļ? Nu, kas teica, mēs neatsakam, ja kāds vēlas tikties, ja, bet mums no valdes puses sarunu vedēja grupai nav mandāta runāt ar kādu citu partiju, kā vien šobrīd vienotība un apvienoto sarakstu par valdības veidošanu. Mēs varam iepazīties, padiskutēt par pasaules uzskatu, bet mums nav šobrīd mandāta runāt par koalīcijas sastāvu, tikmēr, kamēr ir iespējams izveidot koalīciju ar šiem minētiem sarakstiem. Vai es pareizi secinu, jūs teiktā, ka jūs paši ar iniciatīvu par tikšanos nenāksiet, bet, teiksim, ja progresīvie aicinās jūs satikšanos, tad jūs varētu atsaukties un iet? Jā, protams, mēs neesam lepni, un es uzskatu, ka arī politikā, arī ar opozīcijas partijām ir vajadzīga cieņa, jāmeklē saskarsmes punkti, bet es nenozīmēju, ka obligāti ir jāveido viena koalīcija. Premjers un sarunu vedējs jaunajai koalīcijai Krišjāns Kariņš vakar intervijā mūsu raidījumā atzina, citējuši, ka stabilu valdību var izveidot, bet viņš nav pārliecināts, ka visi to grib.
Cik stabili, jūsuprāt, būtu valdība, ja veidotu jaunā vienotība Nacionāla apvienība apvienotais saraksts 54 balsis? Un vai Nacionāla apvienība grib izveidot tiešām stabilu valdību, un vai šīs 54 balsis būtu stabila? Nacionāla apvienība grib. Nacionāla apvienība, es domāju, ka daudz gadu garumā pierādīs, ka mēs esam stabils partners un bieži vien esam tādos iekšēju nesaskaņu brīžos koalīcijā bijis tieši tas līdzsvarojošais spēks. Tā kā kaut ko tādu pārmest mums būtu grūti, bet atcerēsimies, ka koalīcija stabilitāte nosaka ne tikai deputātu skaits, bet arī iekšējās attiecības koalīcijā. Un pagājušā saima tam bija piemērs, ja šis sākotnējais komplekts ar piecām ļoti dažādām partijām, tā bija mīdīšanās uz vietas. Un atcerēsimies, cik ilgi vispār koalīcijas izveidošana, koalīcijas sastādīšana kādu laiku paņēma. Un tāpat laikā ir piemēra arī pašai vienotībai. Atcerēsimies 10. Gadu, kur koalīcija tika izveidota ar ļoti trausli pārsvaru ar Zaļo zemnieku savienību. Tās divas partijas tikai veidoja Nacionāla apvienības, tāpēc it kā jauns politiskais spēks toreiz tika atstāt opozīcijā, ja, jo arī tur bija par neprognozējumību dažādi argumenti un tā tālāk. Ja. Un atsevišķi vienotības kolēģi saka, tas tā bija ļoti dinamiska valdība, ļoti ātri spēja pieņemt lēmumus. Jā, apvienotajā sarakstā ir trīs politiskie spēki apvienojušies, vai esat pārliecināts, ka šis politiskais spēks būtu gana stabils, gana spēcīgs turpmākos četrus gadus, lai nesadalītos un tādā veidā neizjaukt arī potenciālo koalīciju? Es zinu atsevišķi šos politiķus, kas ir apvienotajā sarakstā, ne visus, bet daudz vadošus politiķus, ko ir Kučinska kungu, Smiltāna kungu, kas pārstāv dažādas šos iekšējās politiskās grupas. Un man ir iespējas par viņiem kā pa pieredzējušiem politiķiem, kuriem var kādreiz piekrist, nepiekrist, bet diez vai viņi būtu destruktīvi. Risks pastāv vienmēr, bet risks pastāvāt arī tad iesaistītu progresīvos. Tāpat tas būtu iespējams. Ja. Viens no tiem argumentiem, kas publiski arī izskan, runa par Saeimas divām komisijām. Viena ir Saeimas Nacionālā drošības komisija, ko veido no katras frakcijas, tad pa vienam. Un arī mandātu un ētikas iesnieguma komisija tur pa diviem pārstāvjiem no katras frakcijas. Un tad sanāk, ka ja valdība veido trīs partijas, tad šajās te komisijās ne valdības partijām ir vairākums. Turklāt mandāta ētikas iesnieguma komisija ir krietni lielāks tas vairākums. Vai kā būtu tad ar kontroli šajās komisijās? Nacionāla drošības komisija ir ļoti svarīga. Jā, viņas ir ļoti, un arī Nacionāla drošības komisija tie pašā 10. Gadā bija opozīcija vairākumā, un šeit ir būtiski, kādas arī katras opozīcijas partijas, ģeopolitiska orientācija un cik lielā mērā tās nostādnēm drošības jautājumos var uzticēties. Ja Kariņa kungs aicina, piemēram, progresīvos koalīcijā, tad iešu, vai viņš rēķinās, ka opozīcijā tā kļūtu pēkšņi tik pretvalstiska Nacionālā drošības komisijā, kur tiek izsniegta pielaide tās biedriem, varētu būt problēmas. Bet ir arī cits risinājums un ļoti vienkāršs risinājums. Kārtības ruļu grozījumu par abām šīm komisijām, ko var atrisināt, ja labi grib, tad viens dienas laikā. Jā, kārtības ruļu grozīt pēc vēlēšanām, tas arī ir, protams, risinājums. Tas ir koalīcija, to var izdarīt, ja ir šāda vienošanās. Likums to atļauj. Mm-hmm. Jā, vēl par koalīcijas veidošanas procesu. No agri vai vēl nāksies arī partijām runāt par konkrētiem ministru amata kandidātiem. Kādi būs uzstādījumi no Nacionālās apvienības šajā aspektā? Risināsim problēmas ienākšanas secībā, kā ir moderni. Jā, kāpēc es jautāju tādēļ, ka mums šorīt bija uz interviju Zemnieku saimes valdes priekšsēdētājs Jūras Lāstiņš. Jā, un viņš aicina, jau atklātā vēstulē un biedrība aicina nevirzīt Kasparu Gerhardu zemkopības ministra amatam. Es ceru, ka jūs aicināsiet arī pienkopi pārstāvis un citas organizācijas, kas jau aicina šobrīd tieši atbalstīt Kasparu Gerhardu. Tā kā tā ir cīņa arī nozarē par ietekmi. Jā, mēs noteikti aicināsim, bet vai jūs esat gatavi Nacionālajā apvienībā virzīt šo amata kandidātu? Un neskatoties uz to, ka viņš nav kandidējis vēlēšanās, man, vai viņš ir? Man nav pilnvar atbildēt šādiem jautājumiem. Mainīt ministrus, protams, tad ir jābūt ļoti, ja partija ir pārvēlēta, un mainīt ministrus, tam, protams, jābūt ļoti būtiskiem argumentiem ir. Bet līdz šai diskusijas sadaļai mēs nonāksim, mēs pilnībā respektējam prezidenta uzstādījumu par to, ka vispirms jāvienojas par darāmiem darbiem. Mēs arī darāmo darbu vai tematu loku esam 10 punktus iesnieguši vienotībai, par ko mēs vēlamies diskutēt tuvākajā laikā, un ministra amata sadalījums nebija šodien. Bet cik lielā mērā Nacionālā apvienība ir gatava ieklausīties dažādu organizāciju, dažādu sabiedrības pārstāvju
aicinājumos, nu, attiecībā uz vienu vai otru personāli, ja tādi izskan. Jā, mēs vienmēr ieklausāmies, bet atceramies, ka vienmēr šie viedokļi ir pretrunīgi un savstarpēji izslēdzoši. Tā kā vienmēr nekad nav risinājums tikai balts vai melns, vienmēr jāliek tas uz svara kausiem daudz jautājumu. Līdz šim Saeimas priekšsēdētāja, kultūras ministre, ministrs ekonomikas ministrs, zemkopības ministrs un Nacionālā apvienība vēlētos arī šīs pozīcijas saglabāt arī. Vai varbūt kādu jaunu vēl klāt? Es negribētu, ņemot vairāk šīs sarunas, mums nav koalīcijas ietvaros sākušās, tad ar publiskās telpas starpniecību diskutēt par šiem jautājumiem, tas nebūtu korekti. Tad šobrīd savā starpā potenciālai koalīcijas partneri nemaz nav diskutējuši par personāliem. Kaut kādā neformālā līmenī tāda pataustīšanās, aptaujāšanās ir bijusi, bet nav bijusi kaut kādas ļoti konkrētas uzstādījuma saraksti. Tā kā šī sadaļa vēl ir priekšā. Bet paši partija iekšēnē pārunā šīs lietas, konkrēti Nacionālā apvienība? Mēs pārunājam, bet tā pārunāšana noteikti būs vēl arī plašāka. Nu, ko, pajautāšu arī jums to pašu, ko daudziem pēdējā laikā jautāju. Jūsu likme, cik ilgā laikā tiksim pie jaunas valdības? Man ļoti nepatīk prognozēt apstākļos, kad ir tik daudz nezināmo. Ļoti daudz, kas šobrīd atkarīgs ir no vienotības, no sarunu vedējiem. Ja tā izturēšanās būtu tāda, ka mēs esam iegūst 40%, ja, jo brīžam rodas tāda sajūta, ka mēs nodiktēsim pāriem, un kas nepiekrīt kaut kam, tad tie tiek nosaukti par ultimātiem. Ja. Ja tā pozīcija būs ar cieņu un mēģinājumu panākt kompromisu un respektēt arī partneri vēlētājus, ir iespējas arī līdz novembrim valdību izveidot. Bet tikpat labi tas